Šai vientulībā klusēt klājas, tu pamests nebūsi, jo nāks, tad mirušo gari stājās, kas dzīvē priekšā tev un sāks stāt apkārt nāvē, spēks tiem dus, tas dos tevēn, esi klus. Momentāli saprat, ka man šeit ir jābūt laimi nav ilga, tā kā domino sabrūk no mākslas sēdēt bārāko stundām sprakt ārā no tumbām aku gādāt, jo jungām šo nesaprast viņi pātri sasteidz nogaid brīd un tad kalns gāž pareiz bija laiks, ka viss likās labāks puikām sliktā gadās, bet liekas it kā sanāc tagad viss ir mainījies, domāj savādāk žāl, ka bieži puiks ar skilsodām parādās saulains doms, aliņš pieroks es dzīvoju pozitīvi lai domas paliek spožas strīdeļas sūdiem, takš liekaties mierā fakts var jāapgast, tad atnāc un pierādi jo vairāk cilvēki, jo vairāk problēmas es pēt hip-hop ķīmiju, kā Alfreds Nobels mani paķēra, kā citi prata rakstīt austiņās sēž viens ar disku patā maksīm viņi iedvesmo, tāpēc darīt pienāks to labi bet kā iet viņu pēdās, ja tas lielāks pa mani gribu vērā ņem katru pusoli un minūti es tik dziļi savās domās stāv krustojuma vidū spēks manī ne jau blatos tabletēs reizēm grib iegriezt brūt sev un tad to pameklēt tā dzirds sūda nav tas pieņemams es aizgāju šķiet ka manām šiltavām pat iedvesmas bija vairāk eju tālāk un šis lietas ceļu pildu un es pat krastā roku bedras jo es ķeru vilni tas visu laiku nebūs kaut ko gribās pa dzīvi bez tā prātā ritmus it man primāca šķīt zem tādāks tekstu un tad viņa piezogs klāt bet kad grib apskaut zūt sakot piedod man brāl es tēlus neveidoju šeit, saku patiesību nav robežu šim, es vienmēr publiku satriekt mīlu domas galvā, ka dzīvot varu labāk necenšos kādam izpatikt tik daru, kas man sanāk un tā es klejoju, meklēju to visu dzīvi laikam liktenis tā pārbaud manu izturību šodien nerakstās, tad padot kādu citu biju tas ir duelis ar sebi un nekāda diskusija es tēlus neveidoju šeit, saku patiesību nav robežu šim, es vienmēr publiku satriekt mīlu domas galvā, ka dzīvot varu labāk necenšos kādam patikt tik daru, kas man sanāk un tā es klejoju, meklēju to visu dzīvi laikam liktenis tā pārbaud manu izturību šodien nerakstās, tad padot kādu citu biju tas ir duelis ar sebi un nekāda diskusija.